Zemesārdzes 1. Rīgas brigādes komandiera amatā šodien stājies pulkvežu leitnants Normunds Baranovs, nomainot līdzinējo brigādes komandieri Kasparu Pudānu. Un jau tuvākajā laikā lems par Pudāna iecelšanu Zemesārdzes komandiera amatā. Bet par svinīgo brigādes komandieru maiņas ceremoniju stāsta Madara Līcīte. Celies, ar tevi tēvu zeme visa. Šie Māras Zālītes vārdi ir pirmās Rīgas brigādes devīze. Tajā dienā 1750 zemesargiem un daļa no viņiem šodien piedalījās svinīgajā komandiera maiņas ceremonijā. Līdzinējo komandieru pulkvedi Kasparu Pudānu plānots iecelt par zemesardzes komandieri. Par savu līdzinējo darbu viņš šodien saņēma vairākas pateicības. Paldies par dienestu! Latvija mūžām palika brīva un neatkarība. Ne jau spēcīgs bruņojums, augstas tehnoloģijas ir uz balss Latvijas aizsardzības sistēmā. Bet jūs, zemesargu karjeru un jūrnieku, ir tā bagātība, uz ko balstās mūsu sistēmā. Saņemot no aizsardzības ministra Zemesardzes 1. Rīgas brigādes karogu, savus pienākumus komandiera amatā šodien sāka pildīt pulkvežu leitnants Normunds Baranovs. Viņš dienestu Nacionālajos bruņotajos spēkos sācis 1995. Gadā. Līdz šim Baranovs pildīja brigādes štāba priekšnieka pienākumus. Protams, ir pacelājums un gandarījums par iepriekš paveikto, bet es saprotu to, ka ir milzīga atbildība. Kas varētu būt tie lielākie izaicinājumi? Tie lielākie izaicinājumi ir patiesībā tas, ko mēs jau līdz šim esam darījuši. Mēs cenšamies stiprināt mūsu aizsardzības spējas, kāpināt mūsu spējas, un kā mēs to daram, mēs veicam intensīvu apmācību. Daudzi uzdevumi paveikt tam, ko mēs gribējām, neskatoties uz lielajiem izaicinājumiem, ko radīja notikumi un viss, kas notika Latvijā un arī pie mūsu robežām, bet mēs esam spējuši apliecināt savu gatavību valsti aizstāvēt, sagatavot mūsu zemesargu, sagatavot mūsu pilsoņus arī tam, kam viņi ir mums sevi atvēlējuši, tādi militāri sagatavot jebkuriem apdraudējumu situācijām. Zemesardze savās rindās joprojām gaida jaunus biedrus, bet šās dienas laika apstākļi apliecina, ka karavīri un zemesargi būs savā vietā, lai cik biezi mākoņi un asi vēji būtu mūsu Latvijā. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.